Vasarī Latgolā sveiki arī visā pārējā Latvijā. Mans vārds ir Juris Viļums, klāt ir raidījums Top Latgale, aktuālākās ziņas televīzijas kanāla LRT Plus skatījumā. Un šodien apspriedīsim Latvijas universitātes rektora apstiprināšanas un neapstiprināšanas sāgas kārtējo turpinājumu. Tāpat tiesa noraida Viļānu pensionāris prasīto kompensāciju par policijas nogrieztajām kaņepēm. Savukārt Daugavpilī sāks atjaunot mūzikas vidusskolas ēku, un tieši tāpēc pie mums šodien viesojas Aivars Broks, Daugavpils pilsētas domes deputāts un Staņislava Broka, Daugavpils mūzikas vidusskolas direktors. Sveiki, Aivars! Jā, sveiki! Tāds garš nosaukums skolā, jā. Jā, pirms mēs sākam apspriest šīdienas tematus, apskatīsimies Daugavpils puses aktualitātes. Saistībā ar Daugavpils tramvaja infrastruktūras modernizācijas projekta īstenošanu pilsētas inženieru komunikācijas noteica ierobežojums transporta līdzekļu kustībai 18. novembra ielā. Tā rezultātā pēdējās divas dienas īpaši sastrēguma stundās Stropu mikrorajonā veidojas lieli sastrēgumi, kas izraisa iedzīvotāju neapmierinātību. Savukārt pašvaldība mudina iedzīvotājus būt pacietīgiem, lai arī pilsētas vadība bija vienasprātis, ka satiksmes organizēšanas process šajā ceļa posmā būtu bijis jāpārdomā rūpīgāk. Jautāts, kāpēc darbu nevarēja veikt naktī. Pilsētas mērs Andrejs Elksniņš atzīmē, ka netālu no būvlaukuma atrodas dzīvojamās ēkas un traucēt tur dzīvojušo cilvēku nakts atpūtu būtu ne tikai nepareizi, bet arī nelikumīgi. Atgādināsim, satiksmes ierobežojumi saistībā ar projekta jaunās tramvaja līnijas būvniecība tika ieviesti līdz 13. septembrim. 30. augustā tika pabeigta topošo uzņēmumu pieteikumu iesniegšana par Daugavpils pašvaldības dotācijām pašvaldības programmā Impuls ietveros. Pilsētas pašvaldības biznesa attīstības departamenta vadītājs Vladimirs Nedzierzdins paziņoja, ka konkursam kopumā tika iesniegti 29 pieteikumi. Starp tiem ir biznesa projekti, kas saistīti ar bērnu rotaļlietu, laivu ražošanu, mēbeļu restaurāciju, dažādu suvenīru un saldumu ražošanu. Šogad bija arī projekti, kas saistīti ar medicīnisko pakalpojumu sniegšanu, bet tomēr jāpatur prātā, ka šajā sakarā pretendentiem ir citi līdzekļu iegūšanas veidi. Starp neparastajiem projektiem ir nesagraujošās pārbaudes laboratorijas un uzņēmuma izveide, kas pārbaudītu ēku energoefektivitāti izmantojot dronu. Kā jau zinām, Dome katru gadu piešķir 60 000 eiro impulsa programmas īstenošanai. Vienas dotācijas lielums var būt līdz 7 000 eiro. Konkursa rezultātus plānots paziņot 25. oktobrī. PNB bankas sabrukums neietekmēs pašvaldības uzņēmumu darbību. Turklāt netiks iesaldēta neviena pašvaldības programma un domē izpildīs visas saistības pret pilsētniekiem, sacīja Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāja pirmais vietnieks Jānis Lāčplēsis. Atgādināsim, pēc PNB bankas finanšu darbības izbeigšanas domes un pašvaldību uzņēmumu konti tika iesaldēti. Mēs runājam par summu 1 300 000 eiro. Tāpat arī atgādina, sakarā ar lielo klientu plūsmu un apkalpošanas ātrumu palielināšanos, kopš 3. septembra Daugavpilī Valkas ielā 3 atvērta vēl viena PNB bankas filiāle. Viņas darba laiks darba dienās no 9 līdz 18. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Daugavpils biznesa inkubators paziņo par pieņemšanu un aicina jaunos uzņēmējus pieteikties inkubācijas programmā, kurā var piedalīties uzņēmumi, kas nav vecāki par 3 gadiem. Inkubācijas programmā dalībnieks var saņemt 50% līdzfinansējumu biznesa attīstībai nepieciešamo pakalpojumu iegādēji, piemēram, grāmatvedībai, telpu īrei, projektēšanai, mārketingam, tehnoloģijām, konsultācijām un prototipa izstrādēm, sertifikācijai, laboratorijas izmaksai un citam. Var pieteikties arī 50% līdzfinansējumam līdz 5 000 eiro, lai sektu aprīkojumu un izēvielu iegādes izmaksas. Biznesa inkubātora mērķis ir atbalstīt jaunu, dzīvotspējīgu un konkurentspējīgu uzņēmuma izveidi un attīstību. Plašāka informācija pieejama būs 4. septembrī. Trešdien Daugavpils biznesa inkubātorā notiks atvērto durvju diena. No 2. septembra līdz 4. oktobrim remigrantiem ir iespēja pieteikties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un Latgales plānošanas reģiona organizētajā konkursā, lai pretendentu uz grantu atbalstu saimnieciskās darbības īstenošanai, attīstībai un uzsākšanai. Finansējuma apmērs vienam projektam ir līdz 10 000 eiro, taču, lai to saņemtu, nepieciešams arī remigranta personiskais ieguldījums saimnieciskās darbības īstenošanā un uzsākšanā, proti jānodrošina piesaistītās investīcijas, kā arī 3 gadus periodā pēc projekta uzsākšanas jāveic iedzīvotāja ienākuma nodokļa un valsts sociālās apdrošināšanas obligāto iemaksu maksājumi. Minimālais piesaistīto investīciju apmērs ir 50% apmērā no projekta iesniegšanas
sniegumā pieprasītā atbalsta finansējuma. Konkursam kvalificējas tie remigranti un potenciālie remigranti, kas ārvalstīs dzīvojuši vismaz 3 gadus un savu uzturēšanos adresi ārvalstīs fiksējuši iedzīvotāju reģistrā. Pieteikums Latgales plānošanas reģionā var iesniegt no 2. septembra līdz 4. oktobrim. Klātienē Latgales plānošanas reģionā Daugavpils biroja Saules ielā 15 nosūtot pa pastu vai nosūtot uz elektronisko pasta adresi pasts@lpr.gov.lv. Jautājumus par projekta iesniegšanu var sūtīt uz e-pastu pasts@lpr.gov.lv vai zvanot pa tālruni 654-23-801. Šogad visā Latvijā tiek likvidētas 14 izglītības iestādes. Savukārt vēl aptuveni 50 izglītības iestādes pirms jaunā mācību gada tiek reorganizētas. Tā liecina Izglītības un zinātnes ministrijas informācijas sniegtā. Šajā mācību gadā vairs nepastāv 14 skolas, puse no tām Latgalē. Andzeļu pamatskola, Grāveru pamatskola, Šķeltuvas pamatskola, Tiskādu speciālā internāta pamatskola, Adamovas speciālā internāta pamatskola, Ludzas novada vakara vidusskola un Tilžas internāta pamatskola. Uzskatīju par vajadzīgu viņas visas nosaukt, kā saka, diemžēl viņu vairs nav. Tāpat daudzas skolas pamazina savu izglītības pakāpi no vidusskolas uz pamatskolām, no pamatskolām uz sākumskolām, un vēl daudzas tiek reorganizētas, apvienotas, pievienotas un tā tālāk. Broka kungs, kā jūs vērtējat šo procesu, skolas skaits samazinās, daudzas tiek reorganizētas, jūsu viedoklis? Jā, nu tas ir ļoti garš stāsts. Trijās minūtēs mēģinās. Trijās minūtēs ļoti grūti, bet tam, redziet, tam es uzskatu šo stāstu ļoti bīstamu. Un, protams, te ir divas lietas. Viena lieta, protams, tur pateiks, ka skolas skaits samazinās, un vajag jums kaut kā tur izmest ārā, tā skolas, protams, liek, bet ir otrs stāsts, vai tiešām tas tā ir, un vai tiešām pašvaldības nenodarbojas ar to, ka izējams pateica, mums vajag naudu, ja jūs samazināsiet skolas, tad mums būs nauda pedagogu galgam un visam pārējiem. Es domāju, ka man tāds aizdomas, ka pašvaldības pārāk strauji cenšas izkalpot, kalpot izējumam un dara to, ko varbūt nevajadzētu darīt. Varbūt, es domāju, ka tāds mazās skolas ir vajadzīgas Latvijai. Es domāju, ka mazās skolas ir vajadzīgas Latgalē. Un vai mums ir svarīgāk izglītība, kultūra un galā nacionālā drošība? Vai mums ir svarīgi, ka mēs tagad paņemsim kaut kur mērauklu un nogriezīsim to, ko mēs varam nogriezt? Tāpēc mans uzskats šajā jautājumā ir tāds, es ar lielu sajūsmu to neskatos. Un tālākā vidze, kas mums, ja pēc 5 gadiem, 7 atgriezīsies tie cilvēki, vai sāks tie bērni izaugt, ko mēs darīsim ar tām vietām, kur tagad to skolu nav? Jā, noponenti saka to, ka, lūk, maza skola, maza skolē, izglītības kvalitāte maza, zema, un respektīvi, ko jūs teikt uz to? Ļoti precīzi. Es gribu arī par to, ka tie trīs lietas. Otra lieta, ka saka tā, ja liela skola ir laba izglītība, ja maza skola ir, tā nav. Ne vienmēr, protams. Jā, tā nav vienmēr, un ja mēs tagad runājam par to Somijas modeli, tad mēs zinām skola, kurā ir 15 audzēkņu un 19 skola, kurā ir 100. Tas tā drusku nav nopietni, es zinu arī pēc savas pieredzes, mūsu skolā ir mazas ļoti grupas, mūsu skolā ir individuālas nodarbības, jo mazāka grupa, jo individuālāka nodarbība, jo lielāks efekts. Tāpēc tas tā nav. Trešā lieta par to, man ļoti patīk tā, ka skolas apvienojas. Es uzreiz atceros izēm pikts, kā izveidojas pikts, apvienosim. Mums vajag naudu tiem pikciem, bet mums pikts ir profesionālās izglītības kompetenci centrs, ja? Kompetenci centrs, apmēram, tā mums ir vajadzīgs, teiksim, lai būtu 1000 audzēkņu. Un tam mēs dabonam naudu, bet kā mēs dabosim to 1000 audzēkņu, ja vienā skolā 200, trešajā, otrajā 300 un ceturtajā, teiksim, 400. Mēs viņus apvienosim, dabosim to pikts tādus uz papīra. Mēs paņemam no Rīgas vienu skolu, tad no Latgales vienu skolu, no Zemgales, visu apvienojam, nosaucam vienā vārdā un mēs esam baigi forši, ka mēs uztaisām vienu skolu, bet nekas tur nemainās. Un es domāju, šī apvienošanās, kurai šajā stāstā pēdējā, arī tur ir tāda mehāniska apvienošana, lai dabūtu kaut kādu audzēkņu skaitu, bet tā ekonomija, ka mēs dabam direktora vietā, mēs dabam direktoru vietnieku. Ja mums bija 3 direktori, mums tagad būs viens direktors un 2 vietnieki. Cik tas ir,
Katrā ziņā mēs droši vien arī nākamgad atkal sagaidīsim ziņu, ka atkal kāda no iestādēm vai nu tiek likvidēta, vai atkal tiek apvienota, jo, kā jau tikko jūs teicāt, apvienošanās, diemžēl, ir nākamais vai pirmais solis uz likvidēšanos. Jā, tā ir. Ceram, ka nebūs tik traki. Ķeramies pie nākamā ziņas. Administratīvā rajona tiesa trūkumu novēršanai bez virzības atstājusi Latvijas universitātes prasību atcelt viņuprāt pretiesisku administratīvu aktu. Ministru kabineta lēmumu, ar kuru tika nolemts rektora amatā neapstiprināt, Indriķu Muižnieku. Latvijas universitātei līdz 30. septembrim tiesā ir jāiesniedz trūkstošie dokumenti. Savukārt, Latvijas universitātes rektora pienākumu pašreizējais izpildītājs Gvido Straubi jau norādījis, ka negrasās labot bez virzības atstāto pieteikumu. Gan jāsaka, ka paralēli ir arī Latvijas universitātes rektora amatā neapstiprinātā Muižnieka kunga personīgi iesniegtais prasījums tiesā, apstrīdot viņam nelabvēlīgo valdības lēmumu un lūdzot noteikt pagaidu liegumu jauna rektora ievēlēšanai. Respektīvi, Muižnieka kungs aicina nerīkot jaunas Latvijas universitāte rektora vēlēšanas, līdz nav pieņemts galīgais tiesas lēmums. Un atkal tas viss var tā teikt turpināties lielā riņķa dansī. Aivar, kādas ir jūsu domas par šo visu seriāla cienīgo stāstu Latvijas universitātes rektora apstiprināšanā un neapstiprināšanā? Jā, ļoti pareizi pateicāt par seriāla stāstu, jo es no par sākumu to nosaucu par kaut kādu Latvijas Santa Barbaru, kura turpina. Īstenībā, manā skatījumā te ir divas lietas par to Muižnieku kungu. Pats stāsts, ka Latvijas universitāte pat nevar iesniegt tiesā dokumentu juridiski korektu, pats stāsts jau nosaka to, ka laikam kaut kas tur nav kārtībā. Un ar tām vēlēšanām, protams, mēs visi zinām, ka nebija kārtībā. Mēs tagad nerunāsim par to, ka valdība pat neapstiprinā, bet paskatāmies, kā bija pats vēlēšanas process. Tur ar to balsošanu bija. Viņi saņēma mazāk balsu nekā tas otrais. Otrais, bet nevis kā noteiktais puse, nebija 51%. Un tad bija tā, ka viņi pašā Latvijas universitātē paši saprata, ka tur kaut kāda ir bardaks. Un tad bija tā otrā kārta vēlēšana, un tad viņi saņēma tās balsts. Tas pats pa sevi parāda, ka tas nebija korekti. Paši nebija pārliecināti par savu darbību. Viņi paši nebija pārliecināti par savu darbību, un tā ir augstskola, tā nav kaut kāds bērnudās galu galā. Un ja viņiem pēc tam norāda Šuplinskava vai kā cits norāda, ka jums kaut kas nav kārta, viņi sāk, teiksim, nerozēt. Es uzskatu, ka tiešām no paša sākuma bija bardaks, un ja ir tad bardaks, ja tu nevari to izdarīt, tad pasaki godīgi, ka mēs nevarējam, atkāpiesim tā. Protams, tagad sāksies tā keza ar visām šitām lietām, bet man ir otrs skats uz šito. Es nesaprotu, kā Muižnieka kungs var pretendēt uz kaut kādu amatu, ja viņš ir saistīts ar čekas maisiņu. Viņš var kandidēt, var pretendēt, bet, protams, tas atstāja zināmu ēnu. Protams, tas atstāja zināmu ēnu, tas ir tāds ētikas un vienkārši kaut kāds moments. Un ja viņš pilnīgi ir tīrs, kā jēriņš, tad viņš varētu, parādās šī informāta, tad sūdies tiesā, pierādi, ka tu tur esi tīrs. Un tad tu vari tikai tiesas lēmums, un tad tu vari kandidēt varbūt kaut kādu rektoru, bet tu neko tādu neesi izdarījis. Pār tevi krīt šī ēna, un tu esi vienas no labākajām vai lielākajām Latvijas augstskolām rektors. Tas ir, manā skatā, te vajag paiet maliņā un dot cilvēkiem strādāt normāli. Katrā ziņā jūs, Aivar, uzskatāt, ka arī citās iestādēs būtu uzmanīgi jāpaskatās tiem strādājošiem, kam ir kaut kāda saistība ar tā sauktiem čekas maisiem un ar VDK struktūrām kādreiz, ka varbūt būtu vērts apdomāt un paiet maliņā. Jā, es uzskatu obligāti, jo tās tomēr tādas lietas, un tagad es dzirdu arī, un arī mums Daugavpilī notiek tādas lietas, ka arī pašvaldībā vai valsts iestādē strādā tādi cilvēki. Varbūt no likumiskā viedokļa, mums tie likumi tur atkal taisās mainīt par šito, no likumiskā viedokļa varbūt viņi tur var strādāt, bet tie ir ētiski un tā, to nevar darīt. Un es dzirdu tā, bija tādi laiki. Un tam mums vajadzēja vai nebija citas izejas. Tas nav tā. Mēs redzam, ka citi to nedarīja un viņiem tad neļāva braukt un tad viņus nospieda.
Bet šitiem ļāvu un viņi to dariet. Lielas paldies, es domāju, mūsu arī televīzijas skatītājiem jūsu viedoklis ir skaidrs. Es teikšu, ka es jums pievienojos, bet ķeramies pie nākamās ziņas. Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolas ēkai šogad aprit 5. Gadu desmits. Kopš uzbūvēšanas tālajā 1969. Gadā tā nopietnu remontu nav piedzīvojusi. Šobrīd beidzot ir izkustējies Eiropas Savienības finansētais energoefektivitātes projekts, kas ļaus atjaunot skolas ārējo veidolu. Apsveicu ar labajām ziņām! Izstāstiet, kādus tieši uzlabojumus var gaidīt skolas darbinieki un skolēni, un droši vien, kādi darbiņi vēl paliek ārpus šī projekta? Nu jā, paldies par apsveikumu. Jā, beidzot arī diezgan ilgi, ja notika tas viss process sākot no vispār tā projekta, sākot no naudas došanu kultūras ministrijai, līdz ar to kultūras ministrijai dabūja tos divus objektus, primāros mūsu objektu un valsts arhīvu. Un, valsts arhīvu arī Daugavpilī. Jā, un protams, tas atkal tas tehniskais moments, kā mums vienmēr tas ielikās. Es ļoti cerēju, ka šogad sāks un šogad pabeigs to darbu, bet sakarā ar to, ka ielikās, mēs tikai tagad sākām burtiski nedēļu atpakaļ šos darbus un paredzēt noslēgt nākamgadā vasarā. Es ceru, ka tas būs līdz 1. septembrim. Bet nu, te ir tāda lieta, viena laba lieta, ka tas ir protams, renovācijas projekts, bet tas skar tikai ārējo veidolu, tas skar siltināšanas tā saucamo projektu, kur ir savi rādītāji, kur jādabū un tie 30% ekonomijā no visiem šitiem siltumiem. Un tas skar sākot ar jumtu, sienas, lielie foijē logi, tikai varbūt ne visi lielie foijē logi. Sienas stiprināšana, pamati, pagrabi, tas skar to visu, kas skars, nu, principā tas vizuāli skars to ārēju veidolu, bet, nu, kopumā, protams, dos to efektu, siltumu efektu, un es ceru, ļoti labu efektu dos. Tā tas ir ļoti labi, un tas ļoti labi, mēs no ārpuses izskatīsimies skaisti, es ceru. Un kā ar iekšpusē? Bet iekšpusē, kā man pateica viens kolēgis, kurš atbrauc mums uz vienu konferenci no citas mūzikas skolas direktors, viņš kā forši tev, ka tev nav eiro remonti iekšā. Un zinām mērā, tā ir interesanta lieta. Jā, iekšā mēs paliekam tādu, kādi esam, jo šis projekts skar tikai siltumu šo efektu. Protams, iekšā būs kaut kāda darba saistībā ar ventilāciju, nomainīsim tos radiatorus un tā tālāk, bet viss tas kosmētiskais remonts mums izpaliek, tāpēc iekšā mēs paliekam tādi, kādi esam. Bez eiro remonta, bez unificēta eiro remonta, kad ienāc ēkā, nevar saprast, kur tu esi Daugavpilī, Ventspilī, Liepājā. Mēs visi sapratīs, ka mēs esam Daugavpilī. Bet, nu, protams, kaut kādu remontu mums iekšā vajadzētu darīt, un tas atkal stāsts, kā mēs tālāk varētu iziet uz kaut kādu finansējumu un to iekšēju remontu veidot. Cik es saprotu, arī jums ir lieli plāni par Daugavpils orķestra, profesionāla orķestra izveidi un nostiprināšanu. Trūkst tikai obojas un mežraga, kā rakstīts šodien preses ziņojumā. Jā, obojas mežragi jau no fagotu darētu. Mums ir viens fagotists, bet viņš gan pie mums strādā, gan universitātē strādā, bet viņš tomēr pamatā ir rīdzinieks. Jā, tas obojo, tas ir visā Latvijā, par to mēs runājam ar visiem direktoriem, ar augstskolu, visā Latvijā pieturst. Obojas mežragi fagoti ar metāliem, paldies Dievam, puslīdz normāli, ar stīgām. Ar metāliskajiem pūšam instrumentiem, jā? Jā, pūšam instrumentiem. Es domāju, ka nu, tas, ko es esmu iesniedzis pašvaldībā, to pieprasījumu uz nākamo budžetu, 300 tūkstoši apmērā, ja mēs to dabūtu un piesaušās naudas, kuras šobrīd mēs varētu izveidot normāli jau profesionālu simfonisku orķestru, mums šobrīd ir tāds pusprofesionāls veidojums. Ja mums tas izdotos, mēs tiešām varētu ļoti spēcīgi strādāt, bet tam ar laiku, protams, finansējums būs vajag palienāt, bet ar laiku to varētu darīt uz valsts rēķina, jo principā šobrīd visi orķestri, kur ir Latvija, viņi ir valsts finansēti orķestri. Aivar, lai izdodas izveidot patiešām labu orķestri un braukt viesizrādēs uz Liepāju un uz Rēzekni uz Goru. Ķeramies pie nākamās ziņas. Un tā teikt, saldais ēdiens, parunāsim arī par kaņepēm. Administratīvā rajona tiesa noraidījusi Viļānu novada dzīvojošās pensionāres prasību piedzīt 4062 eiro kompensāciju par viņas dārzā nogrieztajām kaņepēm. Prokuratūra piekritusi kompensēt vien 27,23 eiro.
Jāatgādina, ka Pērnu policija bija ierosinājusi pat kriminālu procesu par 72 gadus vecās Viļā novada pensionāras dārzā atrastajām sēņas kaņepēm. Policija toreiz nogriezusi visus 363 kaņepju stādus, jo bijušas aizdomas, ka tie varētu saturēt narkotiskas vielas. Lieki piebilst, ka ekspertīzē aizlieto vielu klātbūta netika konstatēta, un policija bija spiesta atvainoties pensionārei gan personīgi, gan publiski. Aivar, kā jūs skatāties uz šo latviešu tautas tradicionālo kultūra augu kaņepī un tā izmantošanu? Vai tiešām mums ir tik ļoti jāseko visādiem Eiropas Savienības ierosinājumiem, kā saka, izvairīties no šī auga? Nu, īstenībā tas stāsts ir vairāk bēdīgs nekā priecīgs. Īstenībā viņš izskatās tāds kuriozs, bet nu, es skatos uz Eiropas Savienības šitām regulām tā arī diezgan konstruktīvi, un es saprotu, ka nevienmēr viņas der, un par šitām Latvijas kaņepēm, un šobrīd viss stāsts par šitām kaņepēm, tā vispār vajag nodalīt divas dažādas lietas, tās kaņepes, kuras aug pie mums Latvijā, un tādos dārzos viņās vispār nav nekādu narkotisko vielu, un tās kaņepes, kuri grib audzēt un kuri audzē, gan viņi izaudzēs viņas, bet tur raidīja speciāli, cik es zinu, apstākļi. Un vispār tas ir diezgan, es atvainojos, stulbi, kad policisti, nu, man parīt policija vienmēr tāda normāla attieksme un korekta un bīga diezgan. Bet šis gadījums pierāda, ka nu, kaut kas nav nostrādāts, viņi brauc garām, ierauga kaņepes un paņem, nu viņiem liekas. Kāds varbūt pārcentās? Jā, viņiem liekas, viņi nogriež kaut kā 360 tādus. Un ja viņi brauks garām, nu es nezinu, varbūt magoņu ziedi būs vai rozes, un ieraudzīs, ka viņi pārāk garas arī viņi griezīs nost. Es domāju, ka tas ir diezgan, nu, protams, kā jūs pateicāt, pārcentās. Un pēc tam saprot, ka viņi izdarījuši kļūdu, un pēc tam tikai atvainojas. Un tad, kad tā kundze iesniec tajā tiesā, es saprotu, tur tā par to summu var strīdēties, bet 4000 vietā viņai 27 eiro, tas ir diezgan stūvies atvainojas. Un īstenībā viņas, protams, ir kaut kāds morālais, tur labi, varbūt ne tie 4000, bet es domāju, kaut kādu tūkstošu robežās valsts varētu paiet pretī un kompensēt to visu gan morālo, gan materiālo zaudējumu. Es tur lasīju, jā, tiesnese paskaitīja, ka tik daudz tās kaņepju sviesta viņiem izveidot, viņa varētu to 27 eiro. Tas ir diezgan bēdīgi, es domāju, ka mums ir daudz svarīgāk darīšana. Un lieta, ko prokuratūra arī norādīja, ka nav, tiksim, tā dokumentāli pierādīts, ka tiešām pensionārei 72 gadu vecumā ir vēl pasliktinājies veselības stāvoklis visu šo pārdzīvojumu dēļ, bet nu, droši vien, ka tas kaut kā tiešām, kā jūs teicāt, morālā kompensācija būtu. Nu jā, viņai ko vajadzēja nokrist gībonī pēc tam ekspertīzi nosaukt. Es domāju, tas ir tāds kaut kāds. Katrā ziņā vēlam pensionārei labu veselību, diemžēl nepiefiksēju vārdu uzvāru, lai viņu piedot, bet tur īstenībā vēl viena lieta, ko mums gribas atzīmēt, ka šobrīd arī pārtikas un veterinārais dienests ir, nu, teiksim tā, norādījis vienam zemniekam, kurš audzē kaņepes, arī tajā pašā Viļānu novadā, obelisks farmu, un ieteica neturpināt zāļu tējas, kaņepju tējas tirgošanu, jo lūk tā arī neesot Eiropas Savienības sarakstā, varbūt tā tiks iekļauta, varbūt tā tiks aizliegta, un šobrīd arī, cik paldies Dievam, ka kaņepju audzētāju asociācijas pārstāvi teica, kamēr nav oficiāla aizlieguma, šim konkrētajam zemniekam var turpināt savu lūpu, jo vēl vairāk trešdaļa viņā ienākumu nāk no šīs kaņepju tējas tirgošanas. Tā kā. Jā, es pilnīgi piekrītu, nevajag skriet pa priekšu no tā Eiropai, un tad mēs te vispār tad ne tikai, tad stāsts būs ne tikai par kaņepēm, bet liepziedu tējām, visām pārējām tējām. Varbūt. Mēs varēsim tikai pirkt no Kīnas kaut kādu melno tēju. Dzeriet tējas, sargājiet savu nervu sistēmu un tiksimies rītdien.